svētku skatējs izrādās tieši šis ansamblis saņem plūts laurus! Sveicam jūs! Jelgavas 6. vidusskolai sveiciens Varavīksnē! Sveiciens Jelgavas 4. sākumskolai! Spīdolas skola! Zinātnē mākslē tēvzemē Brangi! Jelgavas valsts gimnāzijas sveiciens! Sveiciens arī jums, mīļie krāšņie tērpi, nepaspēj izlasīt, kas jūs esat, bet vienalga mēs jūs sveicam. Kā jūs savu cik stāsti? Jā, bet ansambli kolektīvu. Sveiciens Skaliņiem! Robiņas novads! Sveicam arī jūs! Meiteļu koris! Spārāds arī pie mums! Sveicam arī jūs! Un, protams, šajos svētkos mēs nevaram iztikt arī bez Gromiņas pamatskolas klātbūtnes. Sveiciens svētkos! Visā meitrē mainīja galvās. Skaisti! Sveiciens arī dižajam Dobeles novadam! Par to mēs nešaubāmies. Līgs mums svētkus, Čipari. Penkulis skolai sveiciens. Mums atsveiciens. Paldies, cik jūs esat laipni. Deju kolektīvs Drelīši. Dobeles mūzikas skolas
Slānu korim sveiciens! Vīri Melnā! Nu tā ir mūsu nākotnē! Sveicien svētkos! Dobals ģimnāzija! Sveicam arī jūs! Cik jūs skaisti esat! Sveicam svētkos arī jūs! Ģimnāzijas korim! Mīļā Vizbiņa, sveicam arī jūs! Kāds brīnišķīgs nosaukums!